Domāju, ka īpaši nepārspīlējuši sakot, ka Kupras kā atsevišķa zīmola ienākšana autotirgū bija viens no pārsteidzošākajiem jaunumiem, ar ko mums šajā gadā nācās saskarties. Pirmais šīs spāņu kompānijas patstāvīgi dizainētais modelis ar nosaukumu Formentor burtiski norāva jumtu daudziem autoentuziastiem visā pasaulē un, protams, arī mūsu mājās. Un ir jau arī par ko jūsmot. Paskatieties uz šo auto. Sportisks un iekārojams. Top versijā VZ aprīkots ar 310 zirgspēkus jaudīgu turbodzinēju un visu ritaņu piedziņu. Turklāt cenas ziņā tas nepārsniec 40 000 eiro atzīmi. Izklausās nereāli, bet te tas ir. Šodien tavs auto TV aplokosim ekonomiskāko Formentor versiju. Cupra Formentor tavs auto TV ir redzēts jau vairākā. Pagājušajā ziemā kopā ar Gačo frēzējām sniegu biķerniekos. Šajā vasarā ar Renāru Zeltiņu meklējām atšķirības starp Cupra piedāvājumā esošajiem dažādajiem modeļiem. Pirmo reizi es izdzirdēju vārdu Cupra, skatoties jūsu raidījumu. Es ieraudzīju un lielākoties mans izbrīns. Un skatu šo mašīnu un nosaukumu ir tieši tās pats kā visiem cilvēkiem. Kas tas ir? Kāds tas ir? Un paņēma man tā mašīna vizuāli. Tas ir pirmais, ko es redzēju noklausījos šo interviju, un tas man likās kaut kas neredzēts, kaut kas atšķirīgs. Bet šodien cīmos esam aicinājuši dāmu, kuras smaidu un arī balsi Latvijā pazīst, domāju, ik viens. Baiba Sipeniece Gavare jau daudzus gadus priecē mūs gan radio ēterā, gan uz lielāku vai mazāku pasākumu skatuvēm, un vienmēr asociējas ar pozitīvismu, kā arī nepiefrizētu viedokli par dzīvi. Kas interesanti Cupra zīmolu, Baiva ir iepazinusi jau pirms šīs izžeta filmēšanas, jo jauna automeklējumos esot savu izvēli izdarījusi par labu šīm spēkratam. Es domāju, ka mūsdienu autobūvi jau ļoti cenšas, lai patiktu arī tā kā cilvēkiem tās automašīnas arī vizuāli. Tāpēc atrast automašīnu, kas atšķirās kardināli, atšķirās ir šausmīgi sarežģīti patiesībā. Tad ir jāiet tajā dizainu virzienā, kas būtībā nav lēti, ja? Bet kaut kā es iegāju salonā un es ieraudzīju to automašīnu, viņa bija novietota, acīm redzot, pareizā vietā, viņai krita virsū pareizā gaisma, un tas kā tajā slavenajā dziesmā, es ieraudzīju tevi pa durvīm ienākot, un tu pareizajā brīdī pareizi pasmaidīji. Kaut kā tā sanāca, viņa bija ļoti skaistā krāsā, man bija labs noskaņojums, un es viņai ieskatījos tieši tik vienkārši. Vizuāli šos auto tiešām ir ļoti grūti atšķirt. Vienam 150, otram 310 dzirgspēku, taču, ja rūpīgāk ieskatīsieties, redzēsiet, ka jaudīgākajai versijai ir lielāki bremžu diski. Brembo bremžu sistēma gan pieejama papildu aprīkojumā. Un, protams, vēl dažas atšķirības arī auto aizmugurē. Atšķirīgi elementi tādi kā difuzors, gan arī izplūdes sistēma. Taču, braucot sniegotos apstākļos, arī šīs atšķirības pamazām izzūd. Visādi citādi – dvīņi kas dvīņi. Arī salonā situācija ir līdzīga, abām automašīnām ir sportiska paskata stūre. Vienīgais automašīnai, kurai mazāk jaudas 150 zirgspēku, nav šādas te režīmu pārslēgšanas pogas. Abām versijām ir šādi te sportiski ergonomiski sēdekļi. Salona atmosfēra ir kvalitatīva, jūtama saikne ar Volkswagen koncernu, vairāk digitālie paneļi un dažas detaļas mums jau ir pazīstamas, tomēr šeit ir tam visam piešķirta tāda, tāds īpaši Cupras garšviela. Bet ja runājam par abu auto raksturiem, tad tie gan ir diametrāli pretēji. Ja 150 zirgspēku versiju mēs varētu saukt par stilīgu mājasaimnieci, tad šī VZ top versija ugunīga rakete. Viņa vispār ļoti labi reaģē. Es pārbaudīju. Ļoti labs, jūtīgs bremžu pedāls. Viņa ir turās labi. Viņai acīm redzot ir kaut kāda ierīce iekšā, kas viņa tur uz ceļa. Respektīvi, ja es bišķiņu pabraucu nos no līnijām, ja, viņa uzreiz tur kaut ko kviec un simbolizē, ka es neturos savā vietā. Un tā iebīda tevi apakaļ. Nē. No tehniskajiem parametriem acīm redzot, te viss ir kārtībā. Kameras ir ļoti labas. Tā ka tu redzi ļoti labi gan uz priekšu, gan uz aizmuguri. Tas bija ļoti sen. Es ar draudzeni braucu uz Liepāju, man bija jāvada pasākums,
un viņai bija tiesības un mašīna, un viņa mani veda. Un mēs tiešām skrējām baigi, un es pieļauju domu, ka 20 gadus apakaļ ziemas riepas nebija baigi labās, ja viņas vispār bija. Un mums uz Liepājas šosejas notika tāds diezgan pamācošs atgadījums. Nu, mēs braucām, mēs visus apdzinām, mēs, protams, pārkāpām visus ātrumu limitus, jo radaru toreiz nebija un tā. Un ar prātu arī varbūt viss kārtībā nebija toreiz vēl. Un mēs nokļuvām uz melnā ledus, kā es tagad saprotu, un mašīna nu tā virpuļoja pa Liepāju šoseju, nu laimīgā kārtā neviens pretī nebrauc, un mēs piezemējāmies grāvī. Lūk, šis atgadījums mani izārstēja nu, uz ilgiem laikiem, tāpēc man ļoti nemaz neprasās pārbaudīt šos ziemas apstākļus. Es zinu, ka puišiem īpaši patīk braukt šajos apstākļos no adrenalīna dēļ. Un es arī saprotu puišus, jo daba viņiem ņem nost tās izpriecas viena pēc otras. Bet ticiet man, meitenēm adrenalīnu sniedz pavisam citas izklaides. Kā jau minējām, Cupra Formentor pieejams gan kā priekšpiedziņas, gan kā pilnpiedziņas auto. Divveidē izpildījumā tas tiek komplektēts ar 1,5 litru 150 zirgspēkus jaudīgu turbodzinēju un arī 7 pakāpju DSG ātrumkārvu. Ja no gadījumā tomēr akurāt nevarat iztikt bez visiem velkošajiem, tad piedāvājumā ir arī Ford Drive versija ar 190 zirgspēku jaudu, bet jaudas piramīdas augšgalā ir jau minētā VZ ugunīgā versija ar 310 zirgspēkiem, starp citu šī versija 100 km/h sasniedz 4,9 sekundēs, kā arī e-hybrid, kurš attīsta 245 zirgspēkus, un šajā plug-in hibrīda versijā tīrā elektrorežīmā varat nobraukt pat 60 km. 1,5, tas ir motors, ja? Jā. Tā sanāca, ka man iedeva nu, ar mazo motoru braukt tajā brīdī, kad bija tas trakais putenis tajā piekdienā, un es biju riktīgi nobijusies, bet man jāteic uzticams auto. Tiešām uzticams. Es ar viņu izkūlos cauri visai Rīgai. Es tiku ārā no Kupenas, kaut gan ir tikai priekšpiedziņa tai mašīnītei. Es tiku no visām ķezām ārā un viņa turējās braši starp citu. Tas ir ļoti liels rādītājs, kā automašīna uzvedās tādās ekstrēmās situācijās. Un tā bija ekstrēma situācija. Tas bija traki. Tu zini ko? Nu, es nezinu. Man var arī teikt, ka baigi labs, un es iekāpju kaut kas man neliekās nu, tāds piemērots, un es varu arī tā nedomāt, kā visi pārējie. Bet es pārāk cienu autobūvas pārstāvjus. Es neņemos tur spriest par tādām lietām, par kurām man vispār nekāda sajāga nav. Nu, tur, tiksim, motoru stiprums un kardāni un lanžeroni, un tas viss man ir... Tā ir sveša pasaule, neprasiet man, es nezinu neko no tā, bet tā sajūta tai mašīnā, nu, pirmkārt jau tas salons, ļoti simpātisks. Man ir svarīgi, lai loģiskā vietā būtu, kur telefonu nolikt. Man vajag, lai mans Android telefons sapārojās ar šo ierīci, un beidzot tas ir Androids. Beidzot, bez vada sapārojās ar šo ierīci. Man patīk, ka šeit lādējās telefons. Tad, ja gadījumā tev ir tukša telefona baterija, tev nav jāķimerējās ar vadu. Nu, es esmu tāda, jā, gadžeta meitene. Man patīk klausīties audio grāmatu. Audio grāmatu momentā sapārojās ar mašīnu. Nu, tas ir viens. Vēl man patīk, ka krūzīti var ielikt normālā vietā. Un, nu, krēsli ērti. Un starp citu par tiem 310 zirgspēkiem, es vismazāk priecājos, tāpēc, ka man tas ir džins pudelē. Es nestāstīšu, cik es maksāju sodos, nu, gadā, bet es domāju, ka es vienam Latvijas pensionāram lūžu ielieku. Un tas ir tāpēc, ka es dzīvoju Jūrmalā un man darbs ir Dzelzavas ielā. Nē, tagad tas izklausīsies pēc attaisnojuma. Tur nav attaisnojuma.
Tā ir mana vaina, mana vaina, bet tomēr man pa ceļam ir pieci radari, pieci. Un tad viens no tiem pieciem radariem mani arī capsē. Un tā vidēji, es negribu teikt, bet daudz maksā. Tu zini, nu, man dzīves tā, kas blakus gājējs iekāpa, un viņš ir tāds lielu automašīnu, tāds piekritējs, nu, ar pikapiem. Viņš tā uzcita pa stūri pabrauc, viņš teica, labā! Un, kaut teiksim, es jūtu, ka tajos brīžos, kad mēs lielo mašīnu atstāsim mājās, ka viņš ļoti labprāt sēdēs pie šīs stūras, viņi ļoti nu, patīkami vadīt to mašīnu. Tā kā es nezinu, nu, tāda izteikta dzimuma, manuprāt, nav šai mašīnai. Man liekas, ka nu, cilvēkiem, kuriem gribas vienkārši nokļūt droši galamērķī, bet ar glanci. Bet vispār man ļoti, ļoti patīk. Man viss patīk arī tas, ka viņā tā kupras, tā stābrievatūra ir kaut kāda tāda magic tāda. Kaut kas viņā ir tur tāds. Dizainers ir labs pastrādājis. Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA. Mašīnā es vispār ļoti labi jūtos. Es to nevaru izstāstīt, es mašīnā jūtos tā kā tādā pasargātā pasaulē. Es ļoti daudz lietas starp citu daru mašīnā. Nu, piemēram, ja man ir laiks, tad es mašīnā arī tādu kā biroju iekārtoju, kaut kur atrodu kaut kādu normālu vietu un sēžu un to daru mašīnā. Nevis, piemēram, kaut kādā kafejnīcā vai kaut kādā birojā, jo mašīna rītīgi ir man tāda otrā vieta pēc mājām, jo es mašīnā diezgan daudz laika arī pavadu. Un vienmēr man mašīnā ir sega, vienmēr man mašīnā būs lukturīts, vienmēr man mašīnā būs sērkociņi, vienmēr man mašīnā būs nu, tādas svarīgas lietas.